Sirēnas un pretgaisa aizsardzības sistēmas darbībā. Izraēlā šī bija saspringta nakts. Irānas televīzija publicēja kadrus, kuros esot redzama raķešu palaišana pret Izraēlu. Uzbrukums sākās neilgi pirms pusnakts un vairāk nekā 300 raķetes un droni pret Izraēlu tikuši palaisti ne tikai no Irānas, bet arī Sīrijas, Jemenas un Irākas. Reģiona valstis uz nakti slēdza gaisa telpu civilajiem lidojumiem. Irāna pret Izraēlu raidīja vairāk nekā 30 spārnotās raķetes, vismaz 120 balistiskās raķetes un 170 bezpilota lidaprātus ar sprāgstvielām. Pirmo reizi Irāna, kas ne reizi vien bijusi iesaistīta netiešos konfliktos ar Izraēlu, pret to vērsa tiešu uzbrukumu. Izraēlas armija paziņoja uzbrukumā ievainoti vairāk nekā 10 cilvēki un izdevies pārtvērt 99% raķešu un dronu. Dažas no raķetēm gan trāpīja Izraēlā, tostarp Nevatimas gaisa spēku bāzē Negevas Tukhnesī, bet bāze turpina darboties, paziņoja armija. Izraēlu raķešu un dronu notriekšanā atbalstīja ASV, Lielbritānija un Francija. Mērķi tika notriekt arī virs Jordānijas. Nav skaidrs, kā atbildēs Izraēla, bet valsts kara kabineta ministrs Benijs Gans paziņoja, ka cena par uzbrukumiem tiks noteikta, kad būs pienācis īstais brīdis. Šis incidents nav beidzies strateģiskā alianse un reģionālās sadarbības sistēmai, ko izveidojam un kas izturēja šo nozīmīgo pārbaudījumu, ir jāstiprinās. Izraela vakar pierādīja, ka tā ir militārā un tehnoloģiskā spēka ēnkurs un drošības ēnkurs tuvajos austrumos. Irāna draudēja uzbrukt Izraēlai pēc tam, kad gaisa uzlidojumā Sīrijā Damaskā tika iznīcināts Irānas konsulāts, nogalinot 12 cilvēku, tostarp divus augsta ranga Irānas ģenerāļus. Teherāna par uzbrukumu vainoja Izraēlu. Gints Amoliņš, Latvijas televīzija.